Kā nākamo aicinu SIA Latvijas Finieris Mešas valdes priekšsādātāju Agri Meilartu, lai pastāstītu par pieredzi, pārdomām un izaicinājumiem dabas aizsardzībā un meža saimniecībā tajā, kas notiek Latvijas Finierī. Jā, Māris piedāvāja šo prezentāciju sagatavot. Jā, paldies, Māri. Pirmā doma bija, ka kas jādara. Bet tad es sāku skatīties un domāt, ko tu varētu teikt. Un sapratu, ka nav tik vienkārši, jo tas uzstādi bija runāt par pozitīvo dabas aizsardzību. Mums mežaniekiem tādā ikdienas skrējienā mēs vairāk par tām negācijām, problēmām, izaicinājumiem, un tas pozitīvais kaut kur paliek varbūt novārtā. Un tad, paldies, tas tāds labs treniņš bija smadzenēm padomāt, kas tas varētu būt. Un, jā, varbūt ievadam nedaudz kontekstam, kas ir Latvijas Finieris Mešas, tātad SIA, kas pieder 100% akciju sabiedrība Latvijas Finieris, dibināts 7. gadā ar mērķi apsaimniekot meža zemes. Var tik piebilst, ka mēs zemes sākām pirkt jau ātrāk, kaut kādā 97. gadā, man šķiet, bet 7. gadā izveidojām uzņēmumu atsevišķu. Un uz šo brīdi tad mums nedaudz vairāk par 11,000 hektāru. Pamatā tās ir meža zemes, bet ir arī lauksaimniecības zemes un citas zemes. Un esam izveidojuši vairāk kā 2,500 hektārus ar plantācijām, plantāciju mežiem. Pamatā tas ir bērs, bet ir arī citas sugas. Un vecākās no viņām ir ierīkotas jau pirms 25 gadiem. Proti, vecākās ir ierīkotas 98. gadā. Pat cik tas laiks ierobežots, es šodien pieķeršos tikai 2 tēmām, kaut arī droši vien, ka varētu atrast vairāk, bet tad turpinot, sāk runāt par plantācijām, tad arī turpināšu par plantācijām. Un jautājums, ar ko mums tas asociējās? Plantācijas, plantāciju mežs. Man liekas, ka lielai daļai cilvēku, un vismaz man noteikti tas asociējas vairāk ar kaut kādām ainiņām, kas nāk kaut kur no Āzijas valstīm, no Dienvidamerikas, kur ir šīs koku stādījumi, kur cik tālu acis redz, tik visur ir šīs rindas. Un no tāda vides viedokļa tas varbūt nevienmēr ir pārāk pievilcīgi, bet varbūt pat kaut kādā ziņā, tad, kad notiek šī ražas novākšana, tas paskats ir gana apokaliptisks. Jā, vienīgais pozitīvs mums varētu būt cilvēkiem, kam patīk lineārā kārtība, ka tur viss tā smuki rindiņās un no ceļa līdz ceļam viss ir izdarīts. Un jautājums, kāda tad Latvijā tā retorika, kas Latvijā, ko cilvēki domā par plantācijām? Un, lai arī tāda tieši varbūt par to daudz nerunā, bet no tām dažām tēzēm, kas kaut kur dzirdētas, mēs varam saprast. Un, piemēram, mežs nav burkānu lauks. Tā atsauce ir, kad tās plantācijas būtu tie burkānu lauki, tad mežs nav, un tas tā kā slikti. Vai arī šeit ir Ozītis izteicies, ka mēs ejam virzienā, ka nebūs meža, bet būs tikai koku plantācijas. Tātad arī mēs redzam, ka tas ir tā kā drauds. Vai arī tas pats jau atkārtojas par burkānu lauku, tas vairākās vietās atkārtojums. Tā kā nenoliedzami tas tiek tā kā pretnostatīts. Mežs un plantācija slikti. Ja taisnības labad jāsaka, ir arī šis FSC kritērijs 10. Es nezinu, ka viņš nav mainījies, ka plantācijas tas ir kaut kas pozitīvs, jo plantācijas noņem šo slodzi no dabiskajiem mežiem, kas droši vien tā arī ir. Un tad jautājums, kā tad Latvija, kā ir īstenībā, es nezinu, tā var teikt, varbūt skaļi skan, bet šeit es atradu vienu tādu pleķīti, kas ir Dobeles novads, Cukru pagasts. Te ir aero bilde no 90. gadu vidus. Un tas ar oranžo krāstu iezīmēts ir kaut kāda zemes gabali, ko mēs kā uzņēmums kaut kādā brīdī esam iegādājušies. Un, tad tajos 90. gados tur var redzēt, ka viss ir bijis vēl intensīva lauksaimniecība. Cik intensīva tajā brīdī viņa bija 90. gados, bet viss ir apstrādāts un lauki kā jau zemgalē. Un tad mēs pieņēmām lēmumu, ka mēs gribam audzēt bērnu plantācijas. Jā, tad, protams, attiecīgi tehnika, kāda tajā 90. bija. Un šobrīd tas izskatās apmēram šādi. Ja, tātad, ko mēs te varam redzēt? Mēs redzam, ka tas īpašnieks ar kaut kādu savu vēlmi ir iespaidojis kaut kāda zemes pleķīša, likteni tā varētu skaļi teikt. Varbūt. Tātad, ja mēs gribējām audzēt mežu, mēs audzējām mežu. Kāds viņš tur izaudzis, kāds nav. Bet redzēt, ka tas liktenis atšķirīgs. Mēs audzējam mežu, blakus kaimiņi turpina saimniekot intensīvu lauksaimniecību, konvencionālā lauksaimniecība.
Ja, un mūsu gadījumā te ir kaut kāds 2 gadus veca bilde, un tad tas izskatās apmēram šādi. Ja. Arī varbūt ir rindas, varbūt ir viena suga, bet man liekas, ka tas neizskatās tik apokaliptiski kā, teiksim, tajos Āzijas piemēros. Un tad es iedomājos, kā tad īsti ir, piemēram, ar traktoru tehnikas izmantošanu, teiksim, cik ir tie plantāciju mežā un cik ir lauksaimniecībā. Uzreiz gribu pateikt, ka es negribu tagad kaut kā pretnostatīt mežaniekus zemniekiem vai viens pret otru, tagad viena labi, viena slikti, nekādā gadījumā, kā vairums cilvēks arī vairākas reizes dienā dodos ceļojumā uz leduskapi, tā kā droši vien, ka tas nebūtu korekti no manas puses, bet ja mēs skatāmies tīri uz to zemes pleķīti, tad, mūsu gadījumā mēs tātad 98. gadā esam sagatavojuši augsni. Un tad, lai saprastu, kas notiek tajā zemnieku platībās, es pazvanīju savam kaimiņam, kam Tērvets pusē kaut kādi pārsniedz hektāri lauksaimniecības zemes. Es prasīju, cik tu bieži brauc tā lauka. Viņš man sāka skaitīt. Sēšanu tur braucu, tad es braucu tur fungicīdus 2 reizes, tad tur 1 reizi vai 2 reizes tur herbicīdus, tad tur minerāļus, tad es viņu tur nokuļu, tad gatavoju augsni. Ja tiešsēju, varbūt, protams, tas ir vienā reizē. Tad atkal tur minerāļi, var sakot, skaidrs, ka no tās tehnoloģijas, un arī vai tur papuvi atstāja, vai audzēja kviešus, rudzus vai rapsi, tur tas atšķirās, bet mēs jau te vairāk par to mērogu. Un tas atkārtojas katru gadu. Mūsu gadījumā mēs apmēram pēc 20 gadiem devāmies iekšā veikt krājas kopšanu. Tātad pēc 20 gadiem atnāca atkal traktors. Tātad vidēji reizi 10 gados. Tas nozīmē, ka tā proporcija ir vismaz šajā piemērā 1:80. Tā kā jautājums ir, es varēju sakot, nav mērķis pateikt, ka zemnieki ir sliktāki nekādā gadījumā, bet ja mēs skatāmies uz to meža, sakot, uz zemes izmantošanu, un ja mēs ierīkojam plantāciju, tad skaidrs, ka tas ir viens liels treknes plus pa labu dabas aizsardzībai, pa labu dabai, tā var teikt. Varbūt drusciņ bildēs, kāds varētu arī izskatīties. Atkal ātri paskatījos savā arhīvā, par cik man patīk fotografēt, man to bilžu ļoti daudz, un fiks savāc kaut kādas bildes, kuras atceros, ka es bildēju plantācijās, te ir kaut kāda veca mājvieta bijusi dīķīts, un kaut kāds vītols atstāts, un blakus tie bērzi tur sastādīti, tāda ir plantācija. Šeit ir arī viens pleķītis, kur mēs nolaidām vienu bebru dīķi, tur kur tās cūkas ganās, tur bija ūdens līdz krūtīm, un tagad tur ir augmelnākšņi un arī plantācija. Tur arī ir plantācija, tagad nav izkopts, tāpēc tos bērzus neredzam, bet tā ir plantācija, un šī plantācija, un šī plantācija, un šī plantācija. Es varētu 1-2 stundas droši vien tā rādīt uz priekšu, un es to vēlos pateikt tikai to, ka tas jau ir tāds pats mežs, kā jebkurš mežs, tikai varbūt atšķirība, ka tā nav varbūt veca meža vide. Te šodien bija diskusija par to, kas ir vecs mežs, veca mežaudze. Skaidrs, ka tas nav vecs mežs, bet tas ir mežs. Un tas jau būs tālāk no citiem cilvēkiem atkarīgs, kāds tas liktenis viņam uz priekšu būs. Tad es gribēju paskatīties, salīdzināt, ko mēs tajā plantācijā darām savādāku. Jo arī tas visu laiku tas bubulis ir, ka nevar to pieļaut, ka tur jau kaut ko sliktu dara droši vien. Es nezinu. Mēs skatāmies augstni, gatavojam, plantācijā gatavojam, parastā mežā. Ja mākslīgi atjaunošanu gatavojam, stādam, abos gadījumos stādam, agrotehnisko kopšanu abos gadījumos veicam. Sastāvu kopšanu, labi, plantāciju gadījumā neveicam, par cik jau ir mazāk iestādīts. Krājas kopšanu veicam, tur 1., 2., es nezinu, varbūt 3. abos gadījumos, un arī novācam ražu abos gadījumos. Tā, kad koki ir izauguši, ātrāk jau nē. Un, tā kā, es neredzu atšķirību, mēs darām tieši precīzi to pašu. Tad vēl viens moments, kas varbūt nav tik daudz saistīts ar dabu, bet es gribēju arī pieminēt. Varbūt es nekorekti šeit esmu norādījis, ka tas ir plantācija, ka indikators birokrātijas līmenim, tad drīzāk būtu jārunā par tādu efektivitātes līmenim. Ja? Un es uzrakstīju, ko plantācijās nav jādara īpašniekam. Tātad, sagatavot kaut kādu ciršanu, mums nav jāstigo, mums nav jāzīmē skices, mums nav jāiesniedz nekās tur iesniegums, mums nav jāmaksā valsts nodeva, ka šodien nav maza. Mums nav jāgaida, kad mežzinis aizies apskatīties. Šodien tas gan ātri, varbūt tur 2 nedēļas, bet pat mazāk. Bet tas vienalga, tas nav jādara. Ciršanas apliecinājums arī nav vajadzīgs. Aizsūta e-pastu un darbojies. Un bieži vien tā, ka tu aizej mežā
un stāvi tev vienā pusē ir šī plantācija, otrā pusē mežs parastais, un tad uz vienu pusi paskaties, un tev ir šī visas šīs formalitātes ir jāveic, tas viss ir jādara un svarīgi ļoti, un pagriezies uz otru pusi, un tur tu esi brīvs cilvēks, tur tev nekas nav jādara. Tu vienkārši, kad tu gribi, tad tu strādā. Un principā dari tieši to pašu, kā jau es te rādīju. Es atcerējos vienu gadījumu, kad Somijā vienam kolēģim prasījām, vai viņi nebaidās, pat cik Somijā nav ciršanas vecums, tad viņi nebaidās, ka tie zemnieki, bet meža īpašnieki, viņi visu nocirtīs. Un viņš teica tādā somu tajā lēnumā, angļu valodā, protams, viņš teica, mēs pieņemam, ka cilvēks sev pāri nedarīs. Latvijā mēs pieņemam, ka darīs. Kāpēc? Nezinu. Un tad es atcerējos par plantācijām pagājušā gadā, kad koku cenas sasniedza vairāk kā 100 eiro par kubikmetru celma. Tad vai jūs dzirdējāt gadījumus, kad meža īpašnieki masveidā izcirta plantācijas, jo cena taču liela? Es dzirdēju nevienu tādu gadījumu. Mēs arī paši to neesam darījuši. Tāpēc man liekas, ka šis arguments, ka cilvēki vai sabiedrība nav gatava, ko mēs dzirdam jau 30 gadus, dažādos kontekstos, viņš ir sen neatbilst patiesībai, tas ir kaut kas jāmaina. Un tad varbūt pārdomājot arī visu to, ko mēs šodien dzirdējām no visādiem aspektiem, kad zaļais darījums un tā tālāk. Man liekas, ka ir jau tikai divas iespējas, kā mēs varam kaut ko darīt. Viens ir nosacīt strādāt pa vecam, sabalansējot šīs koksnes ražošanas un dabas kaut kādas šīs vajadzības, bet izmantojam attiecīgi jaunas tehnoloģijas, kaut kādu saudzīgo tehniku vai GPS-ā atzīmējam katru skudru pūzni, katru ligzdu, katru āpšu alu un tā tālāk. Tehnoloģijas mums atļauj to darīt labāk, un mēs varam ar vienu uzlabot to. Tas ir viens veids. Vai otrs veids ir šis, kad strikti kaut ko aizsargājam, un tad saprotam, ka jo lielāku platību mēs aizsargāsim, jo attiecīgi otrā atlikušajā daļā mums jāstrādā ir intensīvāk. Jo matemātikā saskaitāmos mainot vietām summa nemainās. Un, mēs šodien arī dzirdējām no vairākiem kolēģiem par to, ka šie plāni, ka pieprasījums pēc koksnes augs, kas saka, vajag vairāk izmantot koksni būvniecībā, un vienlaicīgi mēs sakam, mēs aizliegsim. Tas vienkārši neiet kopā. Un tas ir skaidrs katram loģiski domājušam cilvēkam, ka tas nevar strādāt. Tā kā redzēs, ar ko tas beigsies. Būs interesanti. Un otrs temats, ko es arī atļāvos šodien drusciņi pakomentēt, ir brīvprātīgā dabas aizsardzība. Un varbūt tas ir kaut kur dzirdēts vai nē, bet man pirmā asociācija bija par to, ka katram cilvēkam ir vajadzīga kaut kāda sava privātā telpa. Es nezinu, es pat iedomājos tādu salīdzinājumu, tāda pusauģa istaba, kur viņš dzīvo, ka viņam droši vien arī svarīgi, ka viņam tur mamma vai tētis nenāk un nesaka, tu aizēji sakārtot, tur zeķes savāc un vēl kaut ko. Gribās, ka tā ir tā tava telpa, es te dzīvoju tā, kā es gribu. Vai tas var būt, mazdārziņš kooperatīvā vai kāds ābeļdārs, privāta mājas, blakus privāta māja, vai varbūt tas ir tur 100 hektāru liels pleķis mežā. Mēs katrs gribam būt noteicēji tajā savā pleķītī, lai citi mums nenāk un nestāsta, kā ir pareizi. Kaut arī varbūt tas varbūt ir pat racionāli, varbūt tas arī ir pareizi. Bet emocionāli gribās tomēr būt pašiem noteicējiem. Tad arī mēs vismaz savā uzņēmumā izdomājam, ka mēs kaut kādas lietas gribam darīt paši, bez tā, ka kāds mums saka, tev jādara tā. Mēs sākam skatīties, kas mums ir un kas mums nav. Un tad ir viens arī īpašums, kur te lāzers mums ir vai nav? Neklikam nav. Te vārdu sakot, te varbūt ir grūtāk redzēt, bet vārdu sakot, gar īpašuma vienu malu, tek upīte, un tur ir kaut kādas palienes un auga veci ozoli un tur kaut kādi bebri dzīvo un vārds sakot, tu ej un tu redzi tādu skaistu vietu un tu domā, vai mēs to liksim iekšā tagad kaut kādā cirsmā, pat ja to drīkstēt, tur kaut kādās vietās, daļa bija aizsargjoslā, bet liela daļa nebija. Tad domā, varbūt, ka nevajag, mēs jau neesam tik nabagi, lai tagad visu pēdējo koku nozaģētu. Un tad
Un tad arī tur atradām vienā vietā, tur ir kaut kāda abedījuma veci, kas nav kartēs īsti neparādās. Un tad skatoties, šeit to redzēt, varbūt Riku lejā ir tur tāds, var redzēt reliefa, tāds paaugstinājums, kur ir tas kaut kāds abadījums un netālu tur ir kaut kāda pusmuiža. Acīm redzot, ir bijis kādreiz kāds abadīts un ir šī redzama šī te vecā upes gultne un kaut kur pa vidu vēl bija āpšu alas. Un, sakot, mēs šādas vietas, teiksim, staigājot un redzot, mēs viņas liekam iekšā tādu slāni, kas mums gadījumā saucās brīvprātīgā dabas aizsardzība. Nekādus skaitus pagaidām nerādīšu, jo šis vēl ir procesā. Mums arī neiet tikšu ļoti gludi, jo kamēr visiem cilvēkiem rodās izpratni, kas tas ir un ko ar to darīt un kur likt, kur ne. Tas prasa kaut kādu, kā saka, darbošanos, bet es domāju, ka nākošu gadu labprāt ar šādu jautājumu arī atbildēt. Tā, ka tā. Un to, ko es vēlos pateikt, ka dabas aizsardzība tas nav tā, ka tas ir svarīgi tikai zaļajiem. Tas ir, man liekas, svarīgs ikvienam Latvijas iedzīvotājiem. Es jau kādreiz domāju, vai varētu atrast Latvijā vienu cilvēku, kurš teikt, ka viņam nav svarīga dabas aizsardzība. Man liekas, ka tādu nav. Mums visiem jau ir svarīgi. Tikai atšķirās, ko mēs ar to saprotam, kas ir daba, ko tur sargāt, kāds sargāt, kā sargāt. Un pats lielākais jautājums, kurš par to maksās. Man liekas, ka, ja mēs uz šiem jautājumiem godīgi atbildam, tad arī tā dzīve nav tik traka. Jā. Paldies! Paldies par prezentāciju. Jūsu labie piemēri arī attēlos vairāk balstījās uz bērzu, bija Melnāksnes pieminēts par skuju kokiem, ko jūs varētu komentēt meža plantāciju sakarā. Skaidrs, ka skatoties šobrīd uz šiem izgraužiem, skatoties uz sakņu trupas izplatību, es noteikti to saskatītu kā zināmu risku, bet jautājums jau ir, cik ilgi ir paredzēts tās egles audzēt. Ja viņas ir paredzēts audzēt, teiksim, 40, 50 gadus, tad jau nekādas lielas problēmas nav. Tad vienkārši jautājums, kas ir tas mērķis? Tā. Ir jums arī piemērs ar egli kāds, vai tas nav jūs gadījums? Mums ir atsevišķas plantācijas arī ar egli, jā. Bet viņas pagaidām nav tik vecas, tās 11 gadi varbūt vecākās, bet tā kā šobrīd izgrauzes jau nāk, kad ir, kas minēja, pēc 20 centimetriem caurmērē, tas ir kaut kā 30 gadu, droši vien uz augšu, 40, es pat teiktu. Labi, paldies. Ir jautājums, cik lielā mērā medību tiesību regulējums ietekmē iespēju realizēt uz savas zemes iecerēto, jo vietām stalbriežu blīvums nosaka to, kāda tieši izskatīsies plantācija? Es pat teiktu, ka noņem nost jautājumu par dabas aizsardzību, kas, man liekas, šobrīd, kas jau 10 gadus, man liekas, ir numur 1 jautājums mežoniekiem, tad pārnedžu blīvums, tas ir tāds, praktiskajā ikdienā, tas ir tikpat svarīgs jautājums, ja ne pat augstāks prioritātes. Un ir skaidrs, ka ir jāmeklē risinājumi, kā apsaimniekot medību saimniecības saprātīgi. Nevar būt tā, ka kāda cilvēka individuālās vai mazas cilvēku grupas individuālās vēlmes tur redzēt mazā pleķītī simtiem briežu, ka tās ir akceptējamas, jo tas jau skar daudzas cilvēkus. Mums šādi piemēri, diemžēl, ir, kur faktiski šobrīd mežu nevar izaudzēt, kad vienkārši briežu apēdis. Jā, tas noteikti nav vienkāršākais, ar ko saskarties. Vai jums lūdzu būtu kāds jautājums? Paldies. Viena no ieteikumiem tām augsnēm, kuras ir organiskās, ieteikums ir viņas apmežot. Vai jūs ieteiktu šajā gadījumā šo augšņu apmežošanu īstenēt kā plantācija meža risinājumu, sazin, kā būs pēc 50 vai sazin cik gadiem, varbūt pēc tam viņas var vienkārši atgriezt atpakaļ lauksaimniecībai, ja rodas tāda vajadzība vai mainās kopējā situācija. Vai jūs ieteiktu šādu risinājumu? Ja skatās uz to kā uz uzstādījumu, ka mums tas ir jāizdara, tad jā, respektīvi, ja ir šis Eiropas Savienības uzstādījums, ka mums ir jāapmežo organiskās augsnes, tad, protams, viņas jāapmežo, un es noteikti ieteiktu rīkot tieši plantācijas, jo arī tieši šo te juridisko jautājumu dēļ tas ir daudz pēc tam vieglāk saimniekot. Arī šī iespēja pēc tam to pagriezt atpakaļ par lauksaimniecību, tas ir viens.
Ja gadījumā šāda uzstādījuma nav, un tas ir katram īpašniekam, tad tā ir tāda īpašnieka izvēle. Ja viņam liekas, ka viņš grib audzēt mežu, lai audzē mežu, ja negrib, tad ne. Vai Latvijā ir sarežģīta vai arī tieši otrādi vienkārša bāze, lai varētu veidot šīs plantāciju mežus, varbūt nerunājot, neskatoties šīs sugas? Kopumā es teiktu, ka nekas sarežģīts nav. Man liekas, ka diezgan vienkārši. Ja man jāpiemina kāda varbūt problēma vai izaicinājums, tad vienīgais jautājums ir šī atsevišķas pašvaldības, kas negrib redzēt apmežošanu. Tātad bieži vien mēs saskaramies, kad ir kaut kāds īpašums, kur ir arī lauksaimniecības zeme, kur īsti pielietojumi lauksaimniecībā nav, bet tāpat laikā pašvaldība neļauj apmežot. Un arī tu nevari vairākus gadus atrast nevienu, kurš gribētu nomāt šo platību. Tāds ir vienīgais sarežģītība, teiksim tā. Bet savādāk es teiktu, ka tā birokrātija kaut kāda ir, bet viņa vienreiz, divreiz to izdarot, viņa nav grūta. Principā tātad nekas Latvijā neliedz attīstīt plantāciju meža tālāku izplatību, ja nav viņu šobrīd ļoti daudz. Varbūt jūs zināt, cik ir kopīgās platības. Pieaug platība noteikti katru gadu arvien vairāk. Man tagad nav galvā precīzi cipari, bet tie ir 1000 Pēc hektāri. būtības tas iespējams ir labs risinājums arī tai skaitā. Vai jūs esat mērījuši, piemēram, jūs rādījāt šīs platības ar bērnu audzēm, cik viņas gadā piesaist, piemēram, CO2? Ir kaut kāda mērījuma veikta tā, lai saprastu, cik tad jūs iedodat, kaut vai konkrētais meža nogabals šo CO2 piesaist? Es varētu kubikmetros koksnes drīzāk to atbildēt. Tā ļoti novienkāršojot, ja viss ir pareizi izdarīts, tad katru gadu koki izaug par vidēji par 1 metru, caurmērā par 1 centimetru un 10 kubikmetri uz hektāru. Tā vienkāršot. Tātad, respektīvi, 20 gados tie varētu būt 200 kubikmetri. Tas ir izcils efektīvs koksnes audzēšanas resursu piemērs. Jā. Vai kaimiņu valstīs arī ir līdzīgi piemēri ja mēs runājam šobrīd Igaunija, varbūt Lietuva, jums ir kaut kāda informācija saistībā ar plantāciju mežiem un to popularitātes pieaugumu? Par Igauniju zinu, ka ierīko plantācijas apjomus nepateikšu. Par Lietuvu man mazāk informācija, tā kā es nemācēšu īsti komentēt. Labi, paldies Mēlārta kungam par skaisto prezentāciju.